Rīga šogad ir Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014, un tai sakarā Rīgā notiek ļoti daudz un dažādi kultūras pasākumi. Bet ir kāds pasākums, par kuru iespējams daudz nemaz nezino jums, un tas notiek Maskavas Forštrutē kādā klusā ieliņā, kādā pagalmā jau vairākus gadus. Un tā ir Valpurģu nakts, un tādēļ šovakar studijā es aicināju Nadīnu. Jā. Čau, Nadīna! Čau, Sanita! Kura aktīvi darbojas, lai organizētu šo pasākumu, kurš notiks jau rītvakar? Jā. Nu, pastāstiet, kas tas ir? Tātad šīs maģiskais pasākums, kurš notiek Maskačkas sirdī, ir Valpurģu nakts, Latvijas kultūras akadēmijas centrālais gada pasākums. Un, nu jā, viņš notiks jau rītdien, 30. aprīlī, tā kā ragans jau var sākt posties. Jā, tu pieminēji raganas. Kas tas ir, kā tas ir radies? Principā Valpurģu nakts ir tāda ļoti sena tradīcija, kas nāk no seniem gadsimtiem, kad visas raganas vienā dienā sapulcējās kopā un balējās ar pašu nelabo, un tā bija nu tāda pilna maģijas nakts. Un kas ir interesanti, tad, kad bija viduslaika, nāca viduslaika kristietība, šī nakts tika aizliegta, jo pārāk daudz ķecerību, un šajā naktī tika dedzināts raganas. Un tad no akadēmijā mēs apvienojam visus gadsimtus, jo mēs no vienas puses tā kā balējamies maģiskā veidā, un tajā pašā laikā mēs dedzinām arī raganu pušnaktī. Bet Eiropā Valpurģu nakts principā ir pavasara sagaidīšanas svētki, nu tā kā saulgriež, un mēs vienkārši atvadīsimies no ziemas un uzaicināsim pavasari, kurš sevi jau kārtīgi ir pieteicis. Un kopumā tas ir tāds īstenībā plaša mēroga kultūras pasākums, kur apmeklētājiem būs iespēja arī iepazīties dažām grupām, labi pavadīt laiku un dažādi kultūras pasākumi arī tur būs pieejami, ne? Jā, rītdien mums šis pasākums bāzēsies trīs vietās, nu viss notiek Ludus ielā akadēmijā. Būs zālē, būs koncerta telpa, kur uzstāsies Indigo, uzstāsies Gapalieri, Slaunā grupa Gapalieri. Tie ir būs aktierīši un uzstāsies Bandoma Mango Band. Jā, un uzstāsies Oranžās brīvdienas. Un vēl būs forši muzikālie pārsteigumi, būs arī DJ. Tad būs chillout zona, kur tad būs tā kulturālā pievienotā vērtība, kur būs iespēja skatīties mūsu akadēmijas studentu filmas veidotās audiovizuāļu. Un tad būs dārzs. Dārzā notiks lokšaušanas, visādas performances, nē, bet nu, jā, būs iespēja Aha. skatīties, kā šauj ar loku un pašiem iemēģināt roku. Notiks šī raganas dedzināšana, kas arī, starp citu, būs ar lokšāvēju palīdzību. Reāli meiteni sašaus? Nu, jums jānāk jāskatās, tā būs ragana, nevar jau zināt, raganas ir meitenes vai kaut kas maģiskāks. Okay. To arī dēļ noskaidrosim. Un jā, būs arī lekcija par raganām, par folkloras dažādām lietām, un tad jau izrādās mūsdienās arī raganas starp citu. Mums studenti pašpārvaldē arī ir meitene, kura ir ragana. Tā kā, bet viņa ir labā ragana, viņa nedara nevienam pāri, un tad, nu, tas ir tiešām interesanti to visu uzzināt, jo tā ir tāda pilnīgi cita pasaule, par kuru, nu, mums principā nav vēl tāda nojausma, ja tev nav tāda priekšzināšana. Un šajā kultūras pasākumā ir arī noteikti kāda iespēja iegādāties biļetes tiem, kas vēl to nav izdarījuši? Jā, tie, kas nav vēl to izdarījuši, rītdien varēs iegādāties biļetes, bet, nu, šīs biļetes ir par ziedojumiem, un šī ziedojuma summa ir 5 eiro, lai cilvēki nemulst, cik tad daudz ir jāmaksā, un tad pat pie pasākuma ieejas varēs iegādāties. Aha, turpat. Un cik ir sākums? Veras Ludus ielas vārti vaļā 7:00, bet 8:00 ir atklāšana, un tad grupas secīgi viss tur notiksies. Bet no 7:00 jūs varat jau nākt. A kā ir ar ēšanu? Tur varēs arī dabūt kaut ko paēst vakarā, jo veikalu, manuprāt, tur tūmā nav. Jā, mums pāri ielai ir tāds maziņš mīlīgs veikaliņš, bet spieņam, ka viņš jau būs ciet. Bet neuztraucieties, varēs paēsties, varēs padzerties, mums uz vietas būs attiecīgas iestādes, ne, nu jā, kas tā kā sniegs šo pakalpojumu, tā kā droši nāciet, viss tiks nodrošināts. Un ar drošību? Par drošību nevajag uztraukties, jo mēs apzināmies savu lokācijas vietu un mums būs apsarga, tā kā par visiem tiks par visiem mēs parūpēsimies. Ā, un vēl ko es aizmirstu pieminēt par transportu. Droši braucēt ar velosipēdiem, jo vēl šodien tieši pielika jaunas riteņu novietnes, piestādīšanas. Ja? Jā, novietnes, izraka jaunas. Tā kā būs vieta, kur atstāt visiem savus ričukus un viņi tiks apsargāti, tā kā tiešām viss būs forši. Ar citu, kā ir mācīties nu, tajā rajonā? No sākuma man bija tāda sajūta, ko, kā nu, tur būs bais, bet patiesībā es jau esmu iemīlējis to vietu, jo
Nu, ir jau bijušas tādas šaubīgas situācijas, bet tur ir tāda baigā romantika. Tur ir, nu, tā ļoti skaista tāds baigais šarms. Un akadēmija vispār ir tāda skaista vieta, ka tu ej pa to ieliņu un pēkšņi iegriezies tajās lielajos skaistajos vārtos, nu, ja pilnīgi tādā citā pasaulē. Tāds portāls ar dārzu un kokiem un pienenēm, tā ka ir skaisti. Bet tur nav ko baidīties. Kā mums vien pasniedzēja teica, jūs jau esat tie meža dīvainīši, kas šeit atrodas, nevis viņi, tā kā nav jābaidās. Es zinu, kā vēl runājot par šo tēmu, man galvā saka skanēt dziesmi tā daļa Rīgas, tā daļa manas Rīgas. Un tur arī ir ļoti perfekti atklāta visa tā skaistā būtība rajona. Jā, par dzērājiem pie baznīcas un puišļiem, kas mētā akmeņus. Jā, tiešām, bet tā ir. Un tas tiešām ir skaisti. Ir, ja tu māki tā atiet malā no lietām un pavērot, tad ir to vērts, jo tur ir daudz skaisti, ko redzēt. Un tie, kas nezin, tad Ludzes iela atrodas Maskāču, kas pašā sirdī, ja? Tur, kur, man liekas, brauc tramvajs. Jā, ar 7. tramvaju var braukt un ar 15. trolejbusu. Pišķīt ir jāpaietās, bet nu, tas ir tā diezgan tūlu. Un jā, un daudz es pieņemu var arī mulsināt atpakaļ nonākšanu mājās, jo tomēr nakts un tomēr Maskāčka, tāds un pie raga nakts tā kā iederās, vai ne, bišķiņu? Jā, un es kaut kur dzirdēju vēl tā kā, bet nebūs tā, ka čigānu raganas mūs apmeklēs, bet tā kā, lai nebūtu jābaidās no iespējamajām raganām, tad pasākums notiks līdz pirmajiem transportiem, nu tā, ka nav jāuztrauc par to, ka būs jāklaiņo pa varbūt netik draudzīgajām ielām, bet patiesībā ļoti tādā savu romantiku apveltītajām. Tu pats studēji Kultūras akadēmijā un noteikti regulāri pašai nāks apmeklēt daudz dažādas kultūras pasākumus, vai tu vari vēl pa kādu pastāstīt? Tā kā Rīga, kā jau tu minēji, ir kultūras galvaspilsēta, tiešām šis pasākuma klāsts ir milzīgs. Tā, ka tiešām mums pašiem akadēmijā arī regulāri notiek dažādi pasākumi, kas saistīti ar dažādām starpkultūras sakaru lietām, jo mums ir tādas programmas un tad rīko attiecīgo valsts tematika atbilstošs pasākums. Mums ir zirgu pastēka, kas arī ir akadēmijas telps, kur mums bāzējas aktieri un audiovizuāļi, un tur arī notiek dažādi pasākumi. Nesen bija ar Šekspīru saistīti pasākumi. Šekspīra jubilē mūsu trešā kursa aktieri arī iestudēja izrādi. Bet jā, par pasākumiem, kas sekos. Mums ir jāpalīdz taisīt pētījumu, un uz stūrmājas atklāšanu šajās dienās drīz ir jādodās uz bijušo čeku sēku, jā. Arī tur jūs piedalāties? Nu, mēs palīdzēsim, mums tur ir jāanketē cilvēki, kā jau sociologiem topošajiem. Ja mēs stāstījām ziņās par to, izklausījās interesants pasākums. Jā, es domāju, ka tur noteikti ir jāiet, jo tas man personīgi tas arī ļoti interesē. Un tad Rīgas biržā ir mākslinieces Celmiņas izstāde, kas arī ir kaut kas tāds grandios, jo viņu mums ir tāda izcila pasaules mēroga mākslinieca un forši, ka var aiziet tagad un paskatīties uz viņas darbiem. Tā kā, nu, pasākumu tiešām apkārt ir daudz, ne tikai Rīgā, arī rajonos un apkārt, tā kā vajag tikai meklēt, jo atrast tur visur. Zinu, par ko es iedomājos, tas stāstīja par stūru māti, jo tur pati jau esi bijusi? Es vēl neesmu, mēs varbūt esam ceturtdien, tāpēc es vēl tā nezinu. Es iedomājos, ka nu, tur varētu baigi aura, baigi trakne. Nu jā, laikam, bet es, nu, man arī nav tādas baigās vīzijas vēl par to visu, tā kā es tiesi. Jā, nu labi, bet vēl mums nākamais ziņās sekos kāds sižets par Ikšķeles mākslas dienām. Un es zinu, ka tu arī esi redzējis šo sižetu, vai tu vari pastāstīt, ko tu par to domā? Man ļoti patika šis sižets, jā, jo ir forši, ka ir mākslas pasākumi, ir forši, ka ir kultūras pasākumi, un ir forši, ka tas notiek ārpus Rīgas, jo daudziem liekas, ka nu, tikai viss notiek Rīgā, bet patiesībā pašvaldībās un novados ir suprīgi pasākumi, un cik es nopratu no sižeta, Ikšķelē ir bijuši ļoti daudz plašs piedāvājums un ir bijuši daudz apmeklētāji, kā man liekas, bija ļoti interesanti. Ikšķelē, starp citu, atrodas arī Jāņa Kugas māja, kas ir Mākslas akadēmijas īpašumā, un tur regulāri vasarās notiek daudz dažādu plenēri, un var arī nākt apmeklēt, kad keramiķi, manuprāt, kurina cepli un ņem ārā traukus, un Ikšķelē īstenībā ir ļoti diezgan tāds aktīvs kultūras pasākumu centrs savā ziņā. Jā, tur notiek daudz un dikti. Un šis vīrietis man vienam pazīstamam puisim vectāvs vai vectāvs, tā kā paik forši, jā, par viņus arī esmu dzirdējuši. Tā kā ir forši, ka ir tādi cilvēki un tas tā, ir tik skaisti, ka mēs viņus varam sasniegt. Nu, tā vienkārši aiziet pie cilvēku mājām un baudīt mākslu. Forši. Tā ir. Nu, ko tad vēl ir laiks iegādāties biļetes?
apmeklēt Valpurģu nakti. Adrese ir Lūdzes iela 24. Jā. 24 un laiks ir pulkstens 8 vakarā. 8 vakarā, bet nāciet droši no 7:00 Lūdzes ielas vārti būs jums vaļā. Un būs iespēja dzirdēt dažādas grupas, šaut ar loku un atpūsties, priecāties, čalot, priecāties par pavasara nakti, jo es domāju, ka daudziem šis būs pirmais tāds ārā pasākums, jo ārā patiesi ir pietiekami silts, lai varētu baudīt kultūru un mākslu ārā. Un iespēja arī varbūt satikt daudz kultūras pārstāvjus. Jā, jo es domāju, ka šī ir vieta, kur pulcēsies cilvēki, kuriem tas ir sirdī, prātā, darbā un visapkārt. Nu, ko tad tiekamies Valpurģu naktī un ar to mēs arī no jums šogad atvedamies. Un skatāmies tālāk, kas studijā būs un redzēsim arī sižetu par Ikšķili. Atā! Čau!